Sveicināti! Vai jums ir gadījies redzēt šādas kartes, kurās Eiropas valstis sadalītas pēc piederības to iedzīvotāju ģenētiskās izcelsmes grupām? Tādas kartes parasti izceļ spraigas diskusijas par tautu izcelsmi un to radniecībām. Šādās kartēs parasti tiek parādīts aptuvenais Y chromosomas haplogrupu sadalījums, kas pārbaudīts ņemot analīzes no cilvēkiem, kuri vairākās paudzēs dzīvo noteiktajā valstī. To veids caur dažādiem zinātnieku projektiem, bet ir arī iespējams noteikt savu ģenētisko izcelsmi katram personīgi, iegādājoties kādu no daudzajiem ģenētisko pētījumu iestāžu piedāvātajiem testiem. Ko īsti parāda šie ģenētikas testi? No kurām seno cilšu grupām ir cēlušies latvieši, un vai šie iegūtie rezultāti vispār ir kaut kur izmantojami mūsdienās? Atbildi uz šiem un citiem ar tiem saistītiem jautājumiem meklēsim šajā kanāla Laika doma raidījumā. Papildus tam, šī raidījuma beigās apskatīšu pats savus ģenētiskā testa rezultātus, kuros ir iekļauta arī informācija par manu haplogrupu. Tādēļ, ja vēlies to redzēt, tad noskaties šo raidījumu līdz beigām. Pirms sākam, jāsaka gan, ka lielākoties tas, kas redzams minētajās kartēs, var nebūt tas, ko skatītājs pirmajā brīdī iedomājas. Y chromosomas haplogrupa tiek nodota tikai pa vīriešu dzimtas līniju, un sievietes to nemaz nevar pārbaudīt. Ir arī atsevišķas pārbaudes, kuras nosaka dzimtas līniju no mātes puses, un to var veikt gan sievietes, gan vīrieši. Tomēr visbiežāk tiek apskatīti tieši vīriešu haplogrupu pētījumu rezultāti, jo to rezultātus ir vieglāk saistīt ar konkrētām seno cilvēku grupām. No tā izriet, ka uzzinot savu haplogrupu, tu vari noteikt, no kādas vēsturiskas grupas ir bijuši tavi senči pa nepārtrauktu vīriešu līniju. Šīs grupas veidojās pirms vairākiem tūkstošiem gadu. Tajā laikā tāds valstu un nāciju jēdziens, kā to saprotam mūsdienās, nemaz nepastāvēja. Tādēļ vienas haplogrupas pārstāvji mūsdienās var būt no dažādām valstīm un runāt atšķirīgās valodās. Vēl jo vairāk, ja piemēram kāds skandināvs pirms vairākiem simtiem gadu apmetās Āfrikā un tur turpināja savu dzimtas līniju ar āfrikāņu izcelsmes cilvēkiem, un gadsimtiem ilgi starp viņa pēctečiem saglabājās nepārtraukta vīrieša līnija, tad mūsdienās šis viņa dzimtas jaunākais pārstāvis, lai gan pēc izskata, gan pēc kopējā ģenētiskā mantojuma visvairāk atgādinās vietējos Āfrikas iedzīvotājus, tam tomēr būs saglabājusies noteiktā eiropiešu haplogrupa, kas bija viņa attālajam sencim no Ziemeļeiropas. Tas, protams, tikai kā piemērs, lai aptuveni saprastu, kā šīs haplogrupas darbojas. Bet vai tas nozīmē, ka haplogrupām nav nekādas nozīmes? Tā gluži nevarētu teikt. Ja kādā reģionā viena vai pāris haplogrupas ir izteikti dominējušas starp visiem tās iedzīvotājiem, tad tas tomēr ļauj kaut ko pateikt par šo cilvēku aptuveno izcelsmi, pat ja ne ar pilnīgu precizitāti. Ja paskatās Y haplogrupu pētījumu rezultātus, tad varam secināt, ka nav neviena valsts, kurā visiem tās pārstāvjiem būtu viena haplogrupa. Tomēr parasti ir vismaz viena vai divas grupas, kuras ir ar izteikti lielāku izplatību. Piemēram, Eiropas rietumos izteikti dominē R1b haplogrupa, bet Eiropas austrumos R1a. Eiropas dienvidu austrumos vairāk sastopama I2 haplogrupa, bet Eiropas ziemeļrietumos I1 un Eiropas ziemeļaustrumos N1 haplogrupa. Jāsaka gan, ka arī šīs haplogrupas ir sadalāmas atsevišķās mazākās grupās, kas nozīmē, ka ne visi vienas pamat haplogrupas pārstāvji ir vienādi cieši saistīti. Piemēram, var būt viens R1A haplogrupas atzars,
kurš izteikti izplatīts Polijā, bet cits šīs grupas atzars ir izteikti izplatīts Afganistānā un Kirgistānā. Tomēr šajā raidījumā neplānoju dziļāk pētīt tieši apakšgrupas, palikšu pie galvenajām haplogrupām. Tad nu beidzot pievērsīsimies, ko šie pētījumi saka par Latvijas teritoriju. Man pagaidām izdevās atrast 2 šādus pētījumus par Latvijas teritoriju. Sākšu ar to, kura izpētē piedalījās vairāk cilvēku. Pirmajā pētījumā, kā minēts metodoloģijā, paraugi tika ievākti no 300 līdz 500 cilvēkiem. Nebija norādīts precīzāks skaitlis. Tikai tas, ka analīžu devēji varējuši apliecināt, ka viņu senči dzīvojuši Latvijā vismaz 4 paudzēs. Tagad nosaukšu izplatītākās Latvijas haplogrupas pēc šī pētījuma, kā arī sniegšu nelielu apskatu par šīm grupām. Tad sākam ar R1A grupu. Latvijā pēc šī pētījuma sanāk, ka tā ir visizplatītākā haplogrupa un sastopama aptuveni 40% iedzīvotāju. Ārpus Latvijas tā visvairāk izplatīta austrumu un centrālajā Eiropā. Visvairāk Polijā, bet gana daudz arī Baltijas valstīs, Krievijā, Ukrainā un Baltkrievijā. Mazākos apjomos arī Skandināvijā un Austrumvācijā. To parasti saista ar indo-eiropiešu valodu nesējiem, kuri Eiropā ieradās vēlāk un sajaucās ar tur jau esošajiem Eiropas zemkopjiem un mednieku vācēju ciltīm. Tie spēcīgi ietekmēja šo reģionu valodu un arī kultūru. Kāda atsevišķa daļa no šīs grupas pārstāvjiem arī visdrīzāk bija tā, kas uz šejieni atnesa valodu, kura vēlāk izveidojās par latviešu valodu un citām baltu valodām. Interesanti, ka šī haplogrupa sastopama arī Ziemeļindijā, Pakistānā, Afganistānā un Kirgistānā. Tas dod papildus norādes uz seno stāstu par indo-eiropiešu klātbūtni Indijā, jeb to, ko daži sauc par āriešu migrācijas vai āriešu iebrukuma teoriju Indijā. Mūsdienās vispopulārākais viedoklis ir, ka šī grupa savā indo-eiropiešu valodas un kultūras stāvoklī izveidojās vai nu mūsdienu Ukrainas vai to austrumu stepju rajonā, kas būtu vairāk mūsdienu dienvidu Krievija un iespējams daļai Kazahstāna. Un tikai tā daļa no tās grupas virzījās uz Indijas pusi, bet cita daļa uz Eiropas pusi. Tad nonākam pie otrās haplogrupas, kas ir N1C haplogrupa. Šķiet, ka beidzamajā laikā to sauc vienkārši par N1 grupu. Latvijā pēc tā paša pētījuma rezultātiem šī haplogrupa sastopama aptuveni 38% gadījumu. Eiropā tā visvairāk izplatīta Somijas teritorijā, taču bieži sastopama arī Baltijas valstīs un Ziemeļkrievijā. To visbiežāk saista ar mednieku vācēju tautām, kuras mūsdienās runā somugru izcelsmes valodās. Visvairāk tā ir sastopama pie Ziemeļsibīrijas tautām, kā jakuti, ņenci, hanti un udmurti. Tās klātbūtni Latvijā visbiežāk izskaidro ar kādreiz ievērojamo līvu, igauņu un iespējams citu somugru cilšu klātbūtni šajās zemēs. Dīvaini, ka šajā apskatītajā pētījumā sanāk, ka Lietuvā šī haplogrupa ir izplatīta pat vairāk nekā Latvijā un Igaunijā, kas ir savādi, jo pēc ziņām, kas mums ir saglabājušās, Lietuvas teritorijā nebija tik daudz somugru, bet iespējams tas ir saglabājies no kādiem senākiem laikiem, par kuriem mums nav rakstu avotu. Senākie N1 haplogrupas paraugi atrasti apbedījumos mūsdienu Dienvidķīnas apgabalā, aptuveni pirms 15 līdz 20 tūkstošiem gadu. Latvijā šīs grupas parādīšanos parasti saistā ar tā saucamo Narvas kultūru, kura arheoloģiskajos izrakumos Baltijas valstu teritorijā
atrasta pirms 7 līdz 6 tūkstošiem gadu. Trešā ir R1b haplogrupa, kura mūsdienās pārsvarā sastopama Rietum Eiropā. Visvairāk Britu salās, Francijā, Spānijā, Itālijā un arī Vācijā. Latvijā to bieži saista ar krustnešu migrāciju tās teritorijā, un pēc šī pētījuma tā ir sastopama aptuveni 12% Latvijas iedzīvotāju. Tomēr tas ne obligāti nozīmē, ka šīs grupas nesējiem ir vāciešu senči. R1b haplogrupa konstatēta jau pie vecākajiem atrastajiem cilvēku abadījumiem Latvijas teritorijā, kas varētu būt pat 10 000 gadus seni un atrasti Burtnieku ezera tūmā. Arī šo, tāpat kā iepriekš aprakstīto R1a grupu, saist ar indo-eiropiešu valodās runājošajām cilvēku grupām. Tās agrīnākie atradumi saistās ar jau senākajām mamutu mednieku grupām, kuru apbedījumi konstatēti Sibīrijā un varētu būt pat 25 000 gadu seni. Starp citu, kā jau norāda līdzīgie nosaukumi, R1a un R1b grupas ir ar vienotu izcelsmi. Tā veidojās no kopējās haplogrupas R1, kura visdrīzāk sadalījās A un B atzaros pirms aptuveni 25 000 gadu. Arī senākie R1a paraugi, līdzīgi kā R1b, atrasti aptuveni pirms 25 000 gadu pie mamutu mednieku atliekām Dienvidu Sibīrijas un Centrāla Āzijas apgabalos. Ja salīdzina ar senajām indo-eiropiešu tautām un to apdzīvotajiem reģioniem, tad neskaitot Austrumeiropu, R1a vairāk raksturīgs Indijas apgabalā, bet R1b pie tautām tagadējās rietumu Turcijas apkārtnē un pie tohāriem tagadējās rietumu Ķīnas apkārtnē. Šis indo-eiropiešu valodas nesēja sadalījums R1a un R1b grupās diezgan precīzi sakrīt arī ar indo-eiropiešu valodu sadalījumu satem un kantem tipa valodas atzaros, par kuriem varētu uzzināt manā citā raidījumā par indo-eiropiešu valodu izcelsmi. Pārējās Latvijā sastopamās haplogrupas ir novērotas pie mazāk nekā 10% iedzīvotāju. No tām būtu vērts pieminēt I1 haplogrupu, kura sastopama aptuveni pie 6% Latvijas iedzīvotāju. I1 haplogrupa tiek saistīta ar senākajiem Eiropas iedzīvotājiem un šobrīd visvairāk sastopama Skandināvijā un vietām citur Ziemeļa Eiropā. To saista ar senākajām mednieku vācēju sabiedrībām, kuras ienāca Eiropā pirms 20 000 gadiem. Agrāk tā bija izplatīta plašākās Eiropas teritorijās, bet sakarā ar vēlākajiem eiropiešu lauksaimnieku un indo-eiropiešu migrācijas viļņiem tā sāka samazināties savā izplatībā, lielākos apjomos saglabājoties vien attālākajos ziemeļu nostūros. Latvijā tā visdrīzāk ir saglabājusies no senākiem laikiem, vai arī daļai saistāma ar vēlākajām skandināvu darbībām Latvijas teritorijā. Te pievērsīšos otrajam haplogrupu pētījumam, kuru atradu par Latvijas teritoriju. Norādes uz to būs atstātas pie šī raidījuma apraksta. Šis bija mazāka apjoma pētījums, kur paraugi tika ievākti no 159 latviešiem. Šajā gadījumā gan tiek piedāvāts sīkāks iedalījums pa reģioniem. Pētījumā kopumā haplogrupas sadalījums nav ļoti atšķirīgs no iepriekšējā pētījuma, tomēr procenti ir nedaudz savādāki. Atšķirībā no pirmā pētījuma par visizplatītāko Latvijas haplogrupu šajā pētījumā tiek atzīta N1, kas tiek konstatēta 42% gadījumu, un R1a ir noslīdējusi otrajā vietā ar 38%. Arī R1b grupa salīdzinājumā ar iepriekšējo pētījumu ir atrasta retāk, vien 8% gadījumu. Vienīgi I1 saglabājusies tādā pašā daudzumā kā pirmajā pētījumā, 6%.
Te nonākam pie daļas, ko nevarēju atrast pirmajā pētījumā. Haplogrupu iedalījumu ne tikai Latvijā kopumā, bet iedalījumu pa tās reģioniem. Te arī atklājās interesantas lietas, kas varētu likt pārdomāt šobrīd populārāko teoriju jautājumā, kā notikusi izplatītāko haplogrupu N1 un R1A izcelsme Latvijā. Jo visbiežāk N1C lielo izplatību Latvijā skaidro ar līviem, jo tie bija somugriskas izcelsmes un tieši somugri parasti tiek saistīti ar šo haplogrupu. Bet vismaz pēc šī pētījuma atklājās, ka N1 grupa visizplatītākā ir tieši Latvijas austrumu daļā Latgalē, kur to atrada 48% gadījumu. Latvijas centrālajā daļā to atrada 44% gadījumu, Dienvidkurzemes apgabalā 36% gadījumu un Ziemeļkurzemes gadījumā tikai 31% gadījumu. Dīvaini tas ir tādēļ, ka tieši Ziemeļkurzeme ir tā, kurā līvi vēsturiski visilgāk vēl saglabājās, un tāpēc varētu domāt, ka tur šī haplogrupa būtu visvairāk izplatīta. Taču tā tas nav. Runājot par Latgali, pastāv gan tāda vēl samērā nesen izzudusi cilvēku grupa kā Ludzas igauņi, taču pārējās Latgales daļās tieši trūks ziņu, ka tur agrāk izteikti daudz dzīvojuši somugru izcelsmes cilvēki. Var jau būt, ka tas saistāms ar Indriķa kronikā aprakstītajiem kariem latgaļu un igauņu starpā. Katrā gadījumā šo tēmu noteikti vajadzētu papētīt dziļāk. Iespējams, tā mums palīdzēs vairāk saprast lietas, kas notika senajā Livonijā, vai pat vēl senāk. Ar R1A haplogrupu šajā pētījumā ir tieši pretēji. Latvijas austrumos jeb Latgalē tā šajā gadījumā konstatēta 29% gadījumu, bet Latvijas rietumos 45% gadījumu. Arī tas šķiet dīvaini, jo R1A haplogrupu saista ne tikai ar baltu valodu nesējiem, bet arī ar slāviem, kā piemēram poļiem un krieviem. Un it kā tieši Latgalei ir bijusi lielākā saistība ar tiem, tomēr šie haplogrupu pētījumi to īpaši neizrāda, tieši otrādāk. Noteikti vēlēšos vēl atgriezties pie šīs tēmas kādos no nākamajiem raidījumiem. Ja tev, klausītāji, ir kāda versija par šiem rezultātiem, tad lūdzu atstāj to komentāros. Kas attiecas uz mazāk izplatītajām Latvijas haplogrupām, tad R1B visvairāk bija konstatēta Latvijas dienvidrietumos un I1 grupa Latvijas ziemeļrietumos, kas, manuprāt, vairāk sakrīt ar mūsu uzskatiem par šī reģiona vēsturi, jo vēsturiski vācieši bija vairāk saglabājušies tieši Latvijas rietumos. Vairāki ar ģenētiku un vēstures izpēti saistīti projekti ir ņēmuši DNS paraugus no dažādām vēsturiskām personībām vai to tiešiem radiniekiem, lai noskaidrotu, kādai Y chromosomas haplogrupai tie ir piederējuši. Tagad intereses pēc aplūkosim kādus slavenāku cilvēku vai dzimtu piemērus, kuriem konstatētas Latvijā izplatītākās haplogrupas, pat ja tās nesakrīt ar šo grupu apakšgrupām. Tātad no R1A grupas ir atrastas tādas personas kā Nikola Tesla un Aleksandrs Puškins. Šeit jāpiemina, ka Puškina radinieki ar Āfrikas izcelsmi nāca no viņa mātes puses. Tādēļ viņa Y haplogrupa tomēr nes eiropieša grupu. Tad vēl R1A atrasta Radzivilu dzimtā, kas bija viena no ietekmīgākajām augstmiņu dzimtām Lietuvas vēsturē. Un no nesenākiem laikiem, lai cik tas neliktos dīvaini, tā ir atrasta arī pie pretrunīgi vērtētā Izraēlas politiķa Benjamina Netanjahu. Cik saprotu, viņam dominē R1A haplogrupas versija, kas izplatītāka Irānā. Pārsteigumus sniedz arī N1 haplogrupas izpēte. Izrādās, tā ir bijusi Rūriku dinastijas haplogrupa, kuru pārstāvējuši tādi cilvēki kā Aleksandrs Ņevskis un Ivans Bargais, kā arī, ja ticam Nestora kronikai,
arī pirmais Krievijas valstiskuma dibinātājs Rūriks. Par šīs dzimtas izcelsmi joprojām notiek strīdi gan mūsdienu Krievijā, gan citur, un ģenētikas pētījumi ir viens no veidiem, kā šos strīdus atrisināt. Tāpat N1 haplogrupas pārstāvji ir Lietuvas Gediminu dinastija, kas bija iespējams pati ietekmīgākā Lietuvas valdnieku dinastija. No tās vēlāk izveidojās arī Jagaļu dinastija, kurai bija liela nozīme ne tikai Lietuvas, bet arī Polijas un daļai Čehijas un Ungārijas vēsturē. Tas atkal liek pārdomāt N1 nesēju lomu pie baltu tautām. Runājot par R1b haplogrupu, tā ir sastopama ļoti daudz, un kā daži piemēri varētu būt, piemēram, Burbonu dinastijā, Romanovu dinastijā un iespējams arī Habsburgu dinastijā. Šie pētījumi pagaidām ir veikti tikai nelielā vēsturisko personu klāstā, un ļoti iespējams, ka nākotnē mūs gaida jauni pārsteigumi šajā jomā. Atstāšu norādi uz lapu ar vairākiem piemēriem pie šī raidījuma apraksta. Un tagad, kā jau solīju raidījuma sākumā, pievērsīšos sava DNS testa rezultātiem. To var parādīt kā labu piemēru, ko vispār var uzzināt no šādiem testiem. Ir daudzas kompānijas, kuras nodarbojas ar šādiem pētījumiem. Es izvēlējos kompāniju Living DNA, kura piedāvā uzzināt visus 3 izplatītākos ģenētiskās izcelsmes testus. Gan šeit apspriesto vīriešu, jeb Y chromosomas testu, gan mitohondriālo DNS testu, kurš pēta mātes līnijas izcelsmi. Un arī trešo, tā saucamo autosomālo DNS testu, kurš pēta visas pārējās chromosomas, neskaitot dzimuma, jeb X un Y chromosomas. Būtībā tieši šis DNS tests vairāk parāda to, no kā cilvēks cēlies. Tas gan ir piemērotāks, lai noteiktu nesenāku senču izcelsmi. Tajā atrodami aptuveni 50% gēni no tēva puses un 50% no mātes puses. Katra no šīm pusēm tad respektīvi sadalās uz pusēm no taviem vecvecākiem un pēc tam vēl uz pusēm no taviem vecvecākiem. Tādēļ, jo tālāks tavs sencis, jo mazāks gēnu apjoms no viņa puses tur būs atrodams. Tātad par maniem rezultātiem sākšu ar vīriešu līnijas haplogrupu. Izrādās, ka mana haplogrupa ir N1, kas ir plaši izplatīta Latvijā, bet parasti tiek saistīta ar somugriem. Cik vien es zinu, manu senču starpā nav cilvēku ar līvu, igauņu, somu vai citu somugļu tautu izcelsmi. Visdrīzāk šī haplogrupa saglabājusies pa tēva līniju no senākiem laikiem. Skatoties pēc mātes līnijas haplogrupas, šis tests man norādīja H haplogrupu. Tā ir viena no izplatītākajām mātes līnijas haplogrupām Eiropā un sastopama gandrīz visās Eiropas valstīs. Senākie šīs grupas paraugi ir atrasti vismaz 25,000 gadus senos apbedījumos no vidusjūras ziemeļaustrumu daļas. Uzskata, ka šīs grupas pārstāvi bija vieni no pirmajiem, kas sāka apgūt Eiropas kontinentu pēc ledus laikmeta beigām. Par sieviešu līnijas haplogrupām noteikti vajadzētu papētīt vairāk nākotnē. Un līdz beidzot, skatoties pēc autosomālā DNS, aina ir šāda. 92% no maniem gēniem sakrīt ar paraugiem no Baltijas reģiona, kurā iekļauj Latviju, Lietuvu un daļai Igauniju, 3% no Somijas reģiona un 4% no Rietumu Krievijas reģiona paraugiem. Tas diezgan precīzi sakrīt ar to, ko zinu par saviem nesenākajiem senčiem. Tikai neesmu drošs, no kā varētu nākt šis nelielais procents no Somijas reģiona. Protams, šie rezultāti negarantē 100% precizitāti, jo nevienmēr ir viegli noteikt, kura gēna daļa ir atbildīga par kuru reģionu. Kopumā, izvērtējot informāciju par Y haplogrupām un citiem ģenētisko pētījumu veidiem, varam secināt, ka lai gan šādi pētījumi nevienmēr var mums dot precīzas norādes par cilvēku vai tautu izcelsmi,
Tas tomēr ir viens no veidiem, kā kaut vai daļēji pētīt šos mūsu vēstures jautājumus. Jāsaka, ka Latvijā šie pētījumi pagaidām ir veikti diezgan maz, bet ja to darītu vairāk, tas varētu palīdzēt uzzināt vairāk par mūsu senatni. Piemēram, par laiku, kad par šo reģionu nav nekādu rakstisku liecību, vai piemēram par procesiem, kas notika laikā, kad mūsu zemē ieradās krustneši un citas cilvēku grupas un tautu kustības. Šādi pētījumi ir veikti piemēram apvienotajā karalistē, kur tas viņiem palīdzējis labāk saprast, kā tieši notika anglosakšu ierašanās Britu salās un kā tie miedarbojās ar tur jau dzīvojošajām ķeltu ciltīm. Līdzīgi kā arī Krievijā, kur šīs metodas tiek lietotas, lai atšķetinātu jautājumu par Rūriku dinastiju, vai piemēram par mongoļu tatāru iebrukuma laiku. Papildus tam, tā ir laba metode, kā meklēt savus radiniekus un papildināt savu ģimenes koku. Ja tiek lietots tests, kurš piedāvā arī Y-chromosomas izpēti, tad iespējams vismaz teorētiski apzināt arī savus senākos senčus no iespējams 1000 gadu ilgas pagātnes. Šiem senčiem gan var būt diezgan maza saistība ar tavu šī brīža ģenētisko stāvokli, bet katrā gadījumā to var izmantot kaut vai tikai intereses pēc. Neskaitot senču apzināšanu, daļa no šiem testiem piedāvā apskatīt arī vairākus ģenētiskos rādītājus, kuri ir saistīti ar tavu veselību. Protams, labāk gan būtu vispirms pārunāties ar savu ārstu, pirms ņemt vērā šādu testu ieteikumus, kuri saistīti ar tavu veselību. Tas arī pagaidām būtu viss par šo tēmu. Lūdzu, atstāj komentāros arī savu viedokli par šajā raidījumā apspriestajām tēmām. Ja patika šis raidījums, tad iesaku abonēt šo kanālu, jo parasti izlaižu 2 jaunus raidījumus ik mēnesi. Ja vēlies palīdzēt manam darbam, tad vari arī nospiest pogu patīk un padalīties tālāk ar šo video. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!